Kanits, kundze, jūs esat bieži skatījusies arī kritiski uz Latvijas ekonomikas kaut kādiem attīstības posmiem, vaik vai nevajag pieņemt vienu vai otru makro vai mikroekonomisku lēmumu. Šeit šis princips, trīspusēja vienošanās, kurai nav obligāti likumā jābūt strikti noregulētai, ka šis tas 21. Gadsimtā var notikt kā džentelmeniska vienošanās, kas ir uz laiku, kuru var arī pārrunāt ik pa Norvēģijā, ik pa diviem gadiem. Vai, kā, vai mums arī ir jāuztver šis kā jauns tāds sabiedrības restarts, ka mēs spējam dažas lietas nerakstīt likumos, lai viens otram ticētu pēc tam? Jā, nu, jūs jautājums, jo runājam šeit darba konfederācijas telpās un saistībā ar darbu un nodarbinātību, protams, skar darba likumu. Nu, un veidojot darba likumu, bija pietiekoši liela ietekme arotbiedrībām un arī pārliecība, jo tajā laikā arotbiedrības bija jau pieredze bagātas organizācijas, kamēr darba devēja konfederācija vēl pat nebija laga. Un bija jau nodibināta, bet bija ar mazāku, varbūt, ietekmi. Un mūsu darba likums ir ievērojams ar to, ka viņš aizsargā darba ņēmēja interesi vairāk nekā darba devēja interesi. Un to var redzēt arī pēc tā, un tas tika apzināti panākts, un tas ir panākums. Tādēļ, ka tiešām sākoties šai kapitālismu stadijai Latvijā, nu, darba devēja nesevišķi izprata, ko nozīmē labas attiecības ar darbiniekiem un ko nozīmē, ka tās sabojājās. Ja, tas ir pieredze krīzes laikā ar augstajām, nenormāli augošajām algām ļoti strauji, aizbraukšana, darbspēka trūkuma un visu to pārējo. Tāpēc sociālais dialogs, kas ienāca Latvijas likumdošanā un praksē ar darba devēju organizācijas iniciatīvu, patiesībā, jo darba devēju organizācija vienmēr ir bijusi modernāka nekā arotbiedrības, bet arotbiedrības savukārt tādas klasiskākas, vairāk tradicijām bagātākas un uzticamākas darba ņēmējiem, protams. Lūk, šī sociālā dialoga un kolektīvā līgumslēgšana, šī visi instrumenti ienākšana, protams, deva iespējas padarīt darba attiecības elastīgāk. Un šī elastība savukārt ļauj nu, nodrošināt tādu labāku pielāgošanos situācijai, kad tas ir vajadzīgs, un turklāt labāka lēmuma veidošanu, izveidošanu, jo tas veidojās pretrunām vienojoties, ja? Jo intereses ir pretrunīgas, vienošanās dod labāku risinājumu. Un tāpēc es domāju, ka sociālā dialoga stiprināšana sevišķi jau nozara līmenī, un te atkal var pusstundu runāt par pamatojumu, kādai tieši nozara līmenis ir ārkārtīgi svarīgs, tādēļ, ka mums ir ļoti daudz mazo uzņēmumu, mums ir pašnodarbinātie, kuriem nav savas arotbiedrības, nekad nebūs, ja? Kuri var iegūt no, mums ir tāda pretrunīga no, nozara struktūra, ir daži lielie uzņēmumi un ļoti daudz mazie. Un citas lietas. Un tam ir liela nozīme, un tas, ka notiek šādi te skairojoši pasākumi, ir ārkārtīgi svarīgi. Bet kā jums liekas, pats princips, par kuru mēs te runājam, ka nu, likuma devējs varētu kļūt pielaidīgāks, tā teikt, paiet vienu soli atpakaļ, lai iegūtu it kā divas soļas uz priekšu pašu norunu, džentelmenisku vienošanos ar darba devēju un darba ņēmēju, vai jūs ticat, ka mūsu sabiedrība ir jau tik uzticības bagāta vienam pret otru, ka šo to valsts var atļauties neregulēt kā tāds it kā garants taisnīgumam? Nu, tas ir, domāju, mērķis, jo vērojot situāciju Eiropas Savienībā kopumā, mēs zinām, ka tikai dažās valstīs ir tāds jēdziens kā minimālā alga, turklāt visiem vienādi, par ko mēs šodien tik daudz runājām, ka tas nav pareizi, jo nozara apstākļi ir dažādi. Un tas ir atkal tas sociālisms, ka visiem jābūt vienādiem, ja, ja tu esi garāks izaudzis, tad galva nosi. Un tādēļ šajā te brīvībā ir liela jēga, arī tāda ekonomiska jēga. Un es domāju, ka jā, ka tas ir mērķis. Un attiecībā par šo vienošanos, šīs vienošanās vai šī strīda vai varbūt šī bremze šobrīd, nu, galvenā būtība jau nav vienošanās par par sociālā dialoga tiesībām vai brīvības pakāpi, jo šī brīvības pakāpi ir nodrošināta.
strīds ir par grozījumiem likumdošanā, lai šīs brīvības varētu īstenot, lai iedotu to burkānu, lai varētu īstenot šīs brīvības, kas jau ir dotas. Bet tā kā tās ir brīvības, tad tās arī rodas, tikai, tiek izmantotas tikai tad, ja kāds to vēlas. Un situācija ir tāda, ka ir diezgan daudz objektīvu šķēršļu, kādēļ tas nenotiek pats no sevis. Un šie objektīvie šķēršļi ir abās pusēs, ne tikai darba devēja pusē, kur tas tradicionāli tā notiek, jo darba devēja nesevišķi vēlas slēgt sevišķi jau nozars līgumu, jo daži ir, kas nevēlas, daudz ir, ka mazāk ir, kas vēlas parasti nekā tie, kas nevēlas, un tādēļ tas ir grūti. Un tāpēc es domāju, ka ir jāšķiro šīs lietas, un vai likumdevējiem ir tiesības ievies šādas stimulējošas instrumentus, protams, ka ir, ja tas atbilst sabiedrības interesēm, un tas atbilst sabiedrības interesēm, jo ar šo kolektīvo līgumu slēgšanu gan uzņēmumu līmenī, gan ir tīpaši jau nozars līmenī, var iegūt labumu darba ņēmējiem un darba devējiem un ekonomiskos stimulus.